būvniecība, ne putns. Pirmām kārtām tie ir lieliski cilvēki, kas strādā šajā izdevniecībā. Tie cilvēki, kas vienmēr atvērti jauniem radošiem meklējumiem. Un tā ir izdevniecība, kas orientējās izteikti uz kultūru orientētiem izdevumiem. Nu, ja mēs runājam par apgādu neputns, tad es gribētu akcentēt vairākas lietas, kas man šķiet ir ļoti raksturīgas un piemītošas tieši šim apgādam un tiem cilvēkiem, kas veido šo apgādu. Pirmkārt, es gribētu teikt, ka tā ir zināma tāda apsēstība, labā nozīmē apsēstība ar nepieciešamību strādāt pie mākslas literatūras izdošanas. Tātad tas nozīmē skaidri apzināties, ka šis lauciņš, teiksim, Latvijas grāmatniecībā ir ticis vāji kopts salīdzinoši un neputna uzņemtā šī mērtiecīgā virzība uz mākslas literatūras izdošanu ir bijusi vienkārši, es gribētu teikt, apbrīnojama, apbrīnas vērta, protams. Tas noteikti nav, to nevar nosaukt par lielo biznesu, bet tā ir sirdslieta katram no cilvēkiem, kas ir iesaistīti šajā izdevniecībā. Un tie ir cilvēki, kas, nu, manā skatījumā viņi dara un svētīgu darbu, jo dokumentējot to, kas ir redzams un lasāms šajās grāmatās, mēs faktiski vizualizējam savu vēsturi, savus saknes. Šogad ir 20 gadi, lai cik tas neticam neliktos, bet mūsu pirmais izdevums bija žurnāls. Ja? Neputns ir dibināts, lai izdotu žurnālu studiju. Tas bija jauna tipa mākslas žurnāls, par kuru tā īpaši tika domāts, lai viņš būtu kaut kāds savādāks, nevis turpināt to, nu, to veco to padomju laika tradīciju. Dabiski, ka pirmajā jau tad apvienoja visu iespējamo, kas tajā brīdī bija nu, tāds aktuāls un kruts. Un, ziniet, es paskatījos tos pirmos žurnālus un tie notikumi ir bijuši pietiekami daudz interesanti. Ilmārs Blumbergs taisa Aīdu, ja? Vija Celmiņa ierodas Rīgā. Viņi sarunājas apdīvi šajā žurnālā. Ir intervija ir viņu saruna. Ja? Parādās jauni mākslinieki. Viena no tām ir Anta Pence, kura arī, jā, pirmā žurnālā tu esi tikusi iekšā, lai cik tev tas pašai dīvaini neliktos. 20 gadus atpakaļ, kad Neputnis sāka savu darbību, viņa sāka ar mākslas žurnālu studiju. Mēs, teiksim, liela daļa bijām klāt pie šī žurnāla arī veidošanas un teiksim, arī pirmo interviju sniegšanas. Un tad radās šis periodiskais žurnāls, kas runāja par mums, teiksim, mākslas pasaulē un arī tiem cilvēkiem, kuru tas interesēja, par ļoti būtiskām, nu, mākslas tēmām. Pie tiem pirmajiem es gribētu pieminēt, ka mēs jau sākām tādu lietu kā kolekcionāra apzināšana un, teiksim, Māra Lāce arī apņēmās šo te rubriku veidot arī pārējiem žurnāliem, tā kā mēs sākām arī kolekcionāru jautājumu. Jā, protams, nevar aizmirst arī vēl divus žurnālus, kas iznāca paralēli studijai, kas bija Foto kvartāls un dizaina studija. Jā, tas, man liekas, bija tiešām ļoti liels notikums, tas ir Foto kvartāls. Jā, Foto kvartāls bija tāpēc, ka Alice Stiefenthal bija patiešām ļoti, ļoti aizrautīgs cilvēks fotopētniecībā, jā. Un ar Alices vieglu roku un lielu darbu šīs foto kvartāls un arī ar viņas māmiņas fotomākslinieca Zenza Dzividzinskas līdzdalību, jā, šī foto kvartāla arī veidojās. Sandra bija galvenā redaktora dizaina studijā, un es domāju, ka viņa ar ļoti lielu atbildību un es teiktu, pat entuziasmu darīt to darbu, māca materiālus, varbūt priekš viņas pilnīgi jaunā laukā, apzinot autors, apzinot tēmas. Nu, tas bija kaut kas jauns tādā veidā.
dizaina studiju kā, kā jaunu izdevumu. Jā. Nu, tas bija pilnīgi jauns veidojums, jo Sandra nebija pirmā, kuru mēs uzrunājām, bet Sandra bija beidzot tā, kura tiešām bija spējīga to lietu izdarīt. Jā, jo žurnāli veidot, tas, zinās, nav, tie nav nekādi joki. Neputnam pašlaik galvenā aktualitāte tomēr ir grāmatas. Jā. Ar žurnālu sākās, bet, ziniet, mums visu laiku ir tādas liktenīgas sakritības. Jā. Mums ir tomēr diezgan plašs paziņu loks, pat draugi varētu teikt. Jā. Ar saistībā ar žurnālu tādu, tā, šis loks vienmēr paliek ar vien plašāks. Un lūk, tāda sakritība, ka viena mūsu autore, Ieva Rupenheite, teicu, nu, bet paklau, nu, jūs te tā, nu, kad jūs man grāmatiņu taču arī varētu uztaisīt. Nu, kas tad tur tāds tik ļoti? Mēs tur to visu. Tas ir 99. Gads, tie ir tā kā divi gadi, jā, mēs esam žurnāls veidojuši, bet, lūk, tas ir pirmais izaicinājums, tomēr grāmatiņa. Un tajā pašā gadā otra mums ļoti laba un mīļa mākslinieca, Inta Celmiņa, teica tieši tādas pašas vārdas, nu kas tas, nu vai tas tiešām, nu jūs taču žurnā, nu kā, nu man, man tagad izstāda muzejā, nu, nu māzu katalodziņu, nu uztaisa tak jūs, vai ne? Un, ziniet, Juris Petraškevičs kā ķērās klāt, tā viņam šis tiešām izdevās ārkārtīgi, manuprāt, veiksmīgs. Un visiem patika. Un tā kā mēs sākām to taciņu iet, nolēmām, ka jā, varbūt, ka mēs varam arī grāmatas izdot. Šie izdevumi, ko izdod gan par mākslu, gan par arhitektūru, par vēsturi, viņi ir ne tikai saturiskā ziņā ļoti aizraujoši, viņi arī ir vizuāli skaisti. Man liekas, katras grāmatas atklāšanas gaida kā svētkus. Tā ir ne tikai dāvana sev, bet tā ir arī lieliska dāvana jebkuram. Un man liekas, ka katrs, kam tu uzdāvinās Neputnas grāmatu, viņš būs vienmēr priecīgs. Jā, ir kādreiz, kad atnāk lasītāji un saka, vai, ah, un šis autors nav pie jums vajadzīgs žēl. Es domāju, tāds labs mākslinieks, ka tas noteikti ir izdots jūsu izdevniecībā. Nu, ir reiz, ka man jāsaka, nē, diemžēl mēs to neesam izdevuši, meklējot pie kolēģiem. Bet vairumā tomēr tie pircēji, kas nāk pie mums un lasītāji, viņi zina, ko šeit meklēt pie mums. Un es esmu tas neputns, kurš dižojas ar citu spalvām graznījām. Jo šeit augšā manas kolēģis rada šīs grāmatas, viņas to iejauc šo ieraugu, viņi pieber miltus, pieber garšvielas, pieliek, izveido pildījumu, izveido formu. Es esmu tā, pie kura nonāk šī gatavā grāmata, un es viņu dodu lasītājam. Man par to ir liels prieks, jo es lielākoties saņemu ārkārtīgi cildinošas vārdas. Ļoti pareizi bija jautājums par autoriem. Par autoriem, kuri spēja kaut ko uzrakstīt, vai ne? Un sākums, protams, bija tie autori, kuriem jau kaut kas jau bija iekrāts, kas vienkārši nebija tikuši pie tā, kad to atdot. Un viena no tām arī bija Dats Lamberga, un viņas klasiskais modernisms nešaubīgi ir viena no pirmajām grāmatām, nopietnajām, lūk, šāda tipa, ja, albumiem, monogrāfijām, kurus mēs arī izdevām. Un tad jau mēs pie reizes atkal var teikt, lepojāmies ar to, ka mums izdevās pierunāt Eduardu Pļāviņu, uzrakstīt savu monogrāfiju par Džo. Un tikko Pļāviņa kungam nu pat bija 80 gadu jubileja, un tur tāda skaista izstāde ar viņa izdevumiem, nu darbiem, kur viņš ir. Un mēs konstatējām, ka lielāko grāmatu tomēr esam izdevuši mēs. Es tikai piebilst gribēju, ka par šo klasisko modernismu, ka tā ir arī pirmā grāmata, kurā tika sagatavota, lūk, franču valodā un Francijas auditorijai. Ja? Ar to mums sākās tā doma par
tomēr iespēja ka kaut kā tos latviešu māksliniekus padarīt zināmākus pasaulē. Un, ziniet, vispār jau tai grāmatu muzeja grāmatu tīklā šī grāmata parādījās kādu laiku. Bet, nu, tas ceļš ir ļoti grūts, taču tas ir pieder pie mūsu pašreizējiem izaicinājumiem. Ir tāda, nu, teiksim, spēja paredzēt uz priekšu, kas ir nepieciešams. Tātad domāšana ilgtermiņā un domāšana tāda strateģiska domāšana. Un tie nav tādi arī gadījuma rakstura, ja teiksim, darbi, kas tiek izdoti, bet tiek mērtiecīgi. Vai nu tā ir mākslas klasikas, teiksim, mazā sērija, vai savukārt tie ir šie lielie apjomīgie izdevumi, kurus grūti pat ir rokā noturēt savu apjomu un smagumu, kas stāsta par patiešām mūsu ļoti izcilām mākslas personībām. Nu, vēl tātad apsēstībai, misijas apziņai, profesionalitātei pievienojas šī spēja paredzēt, spēja plānot strateģiski ilgtermiņā. Mums uz nākamgad ir Londonas grāmatirgus, kur Baltijas valstis ir tās valstis, kurām tiks pievērsta vairāk uzmanība. Un Nepputnam iznāks tātad klasiskais modernisms angļu valodā. Jā. Tas ir viens. Šeit mēs ar kultūras ministrijas atbalstu un tulkojumam un izdošanai. Un vēl tāds lielisks notikums – Luīzes Pastores Maskačkas stāsts, kas sauksies Dogtown. Un, bet ar Reņa Pētersona ilustrācijām viss būs cits vāciņš, bet viss kopumā saglabāsies tāds, kā ir. Un tā, jā, šī grāmata būs 18. Gadā angļu lasītājiem. Tāda skaista sadarbība mums sākās lūk ar šo brīnišķīgo Austekļa Baušķinieka grāmatu, kuras idejas autors bija Jānis Zuzāns. Un tā bija pirmā reize, kad mēs ar viņu sadarbojāmies, un laikam jau viņam tīri labi patika, kā mēs to darījām. Un kopš tās reizes viņš nekad mums nav savu atbalstu liedzis, un tais notrādi ir rosinājis daudz un dažādas idejas, ko vēl varētu. Un tikai pateicoties viņam, mēs arī esam varējuši turpināt šo. Jau, ka, redziet, šī ir tāda pārējās, ko es jums rādīju, monogrāfijas ir viena autora teksts, ja, un attiecīgi izvērsums, vēl tam pieder arī Johans Walters, ja, kur Kristiāna Ābele ir veidojusi, un, nu, tādas grāmatas par Miervaldi Poli un tā tālāk. Bet šī ir sērija, kurā ir vairāku autoru, un ļoti daudz vizuālā materiāla, kas ir arī dokumentāls, fotogrāfijas, ja. Un es tomēr gribētu tad klāt pielikt arī, vienu no nesenajiem romānu Sotu, kas, manuprāt, ir ļoti izdevies. Un visām šīs sērijas grāmatām ir Jāņa Zuzāna ievadteksts, jo tā ir tiešām viņa iniciēta sērija, bet mēs viņu arī cenšamies turpināt. Un, jā. Pateicoties Jānim Zuzānam, mēs strādājam ar, kā lai pasaka, ar dubultu tādu tvaiku, jāteic. Jā. Redzējāt, sākumā mums bija viens, divas grāmatas gadā, trīs, četras, piecas, tad jau sešas, tad jau varbūt desmit, tad jau mēs teicām, Elgi, kaut kad 15 bija, jā? Nu, jau tu 30. Vai ne? Un tagad tu 30, tas ir, nu, tas ir traki. Mielākais dzēja Semjons Haņins samtu sērijā 12. Grāmata, Melnā samtā. Un tagad no šā brīža Haņins vienmēr būs kompānijā ar Šekspīru, Rilki, un Brocki un Ropelni. Visiem tiem, kas mums tur kalcītais stāv. Tā ir ļoti, ļoti forša sērija, un tas ir, protams, daudz cilvēki novērtē dizainu un samtu, bet tā atdzējas tradīcija un tas, ka tā ir bilinguāla sērija, tas ir ļoti, ļoti svarīgi Nepputnam vienmēr bijis. Un aiz, ka Nepputnas vai nav vienīgais, kas tik rūpīgi pie tā piestrādā un to arī turpina kopt. Nu, es domāju, ja jūs jautājat par Alfu Hermanu, tad tas ir pieder pie tiem izaicinājumiem, ja?
jo tā bija pagājušās pirms tā gada vasaras tāds lielais darbs. Bet, ziniet, jā, protams, mums visiem ir mīļš jaunais Rīgas teātris un Alvis Hermanis, bet ieraudzīt kopā, cik ārkārtīgi plašs ir tas viņa darba lauks ārpus Latvijas. Ja? Un, kad salikt kopā un redzēt tiešām tās viņa izrādes, nu, man liekas, ka tas bija mums bija pārdzīvojums, bet es domāju, ka arī skatītājiem, kas šo albumu šķirstīs. Un tur mums atkal bija viena ļoti interesanta sadarbība. Jo tā bija pirmā reize, kad mēs darbojāmies ar fotogrāfiem no visas pasaules. Ar tādiem slaveniem teātra fotografēšanas vārdiem. 80 gadu jubileja ir ļoti cienījamai autore Edvardai Šmitai. Un viņa ir uzrakstījusi grāmatu par Johann Heinrich Baumani. Tas ir par medību Mulderi, ja? Un tas tā ir visnotaļ interesants personāžs, tas jautrs un arī ar attēliem ļoti meklētiem visur, ne tikai šeit uz vietas Latvijā, bet viņa tiešām ir izpētījusi nu, tur Vācijas to materiāls, kas tur korelē ar šo pamatu tekstu. Un tur būs arī, protams, kaut kas no Johann Heinrich Baumaņa Daiļradas rakstuziņā. Ja? Būs tas, ko viņš ir rakstījis latviešu valodā. Šausmīgi interesanti. Šīs grāmatas mums pašiem palīdz saprast labāk, kas mēs esam, un kas ir ļoti svarīgi un ļoti būtiski mūsdienās. Un šīs grāmatas arī ir brīnišķīgs veids, kā aizbēgt no ikdienas rutīnas, veids, kur smelties iedvesmu, veids, kur meklēt kaut kādas atbildes. Es no savas puses varētu tikai Nepotnam novēlēt. Turpināt, atrast spēku, lai varētu to turpināt. Un, protams, kā katra grāmata izdošana, tas ir darbs, tas ir ļoti liels darbs, mērtiecīgs darbs. Darbs, kas lai radītu rezultātu, kas, protams, lai nonāk līdz tam galīgajam rezultātam, ir arī nepieciešams finansējums. Un, protams, ir ārkārtīgi labi, ja ir atbalstītāji šajā procesā. Kā Valsts kultūra kapitāla fonds, kā Jānis Zuzāns un Sijā Alfor, kā ļoti vēl arī daudzi citi atbalstītāji, kas par šiem gadiem ir bijuši un ir veicinājuši, teiksim, šo grāmatu izdošanu. Pirmie 10 gadi jau mums faktiski ir bijuši pilnā mērā kultūra kapitāla zīmē. Ja? Jo arī pirmais žurnāls studija var iznākt tikai tāpēc, ka tika nodibināts. Tieši tajā brīdī tika nodibināts kultūra kapitāls, un viņa labvēlība tomēr šāda žurnāla izdākšanai arī ļoti, ļoti svarīga bija. Ja? Tajā brīdī mūs atbalstīja arī laikraksts Diena. Ja? To var atcerēties. Mums ir Kultūras fonds atbalstījis pašos sākumos, līdz tam zīmīgajam brīdim, ja, kad mēs nonācām pie šī brīnišķīgā vienpatņa, ja, kas iezīmēja pilnībā jaunu ēru. Man liekas, ka šobrīd, kad mums nav pilnvērtīgi apskatām 20. Gadsimta otrās puses māksla, tad Nepotnes ir tā vieta, kur mēs varam iepazīt šos māksliniekus tuvāk un viņus iepazīt līdz mielēm, jo mēs varam redzēt izdomos ne tikai viņu darbus, bet mēs varam uzzināt arī par viņiem pašiem. Un priekš manī tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo mums šobrīd nav šī muzeja, viņš ir tikai, es ceru, tapšanas procesā. Un man liekas, ka tas ir arī neatsvarams palīgs studentiem. Ja mēs aizejam tagad un redzam tur vienu vai divus Edgara Vērpes vai kādu citu mākslinieku darbus, tad paņemot šo grāmatu, tu esmu apskaties Daiļradi, kāds ir cilvēks bijis, ko viņš ir darījis. Un tas ir tas, pie kā mēs arī strādājam, lai būtu šis muzejs 20. Gadsimta otrā puses mākslē, nevis tikai viens stāvs esošajā, jo ar šo vienu stāvu jau tiek apdalīts tas agrīnais periods. Un, ja būtu šis te atsevišķais muzejs, un es esmu pārliecināts, ka agrāk vai vēlāk viņš arī būs, citādi mēs pie tā nemaz nestrādātu un netērētu enerģiju,
Es ceru, ka arī to sapratīs lēmumu pieņēmēji, kad mēs jau nevaram citādāk saprast sevi, neredzot savas saknes un savu pagātni. Un, nu, kur tad mēs to pagātni ieraudzīsim, ja ne mākslas vērtību?